Rīta tosts. Nu? Radio Boom FM un Rīgas improvizācijas teātris piedāvā Rīta tosts. Rīta tosts otrdienās pēc 9:00 Radio Boom FM. Labrīt, labrīt, 9:12 minūtes, diena otrdiena un otrdienās no 9:00 līdz 10:00. Nu, laikā no starp 9:00 un 10:00 Rīta Boom piedāvā rīta tostu. Rīta tostu gatavo Rīgas improvizācijas teātris. Labrīt, labrīt. Labrīt, viestur. Šorīt es Rīgas esmu... improvizācijas teātris ir mazākumā. Jā, mono izrādīt. Tad mono izrādīt. Un šorīt, tā kā, šis mums ir pēdējais rīta tosts, iekš 93,1 FM, jā. Jo mēs, tā kā, nu, no šīs frekvences šajā nedēļā pazūdam. Jā, tā kā mums šajā nedēļā visi ir pēdējie tādi raidījumi. Mm. Tad mēs ar šo raidījumu esam lūguši paši stiprāko džeku. Aizvēr durvis. Aizvēr durvis. Tā, lai izkrīt. Jā. Sakot, Raimonds Bergmans, jā. Nu, kur jau tu tālu nebija aizgājis, tur jau te patās vien bija, vai ne? Tev šorīt ir divi pēdējie raidījumi. Vai tev tas nepatīk, ko? Nē, nu, durvis aizvēr, tas ir vienmēr labi, lai nav caurvējuši un siltas kājas. Un, nu, tas jau būtu muļķīgi nepalikt, jo te taču tomēr dod ēst. Tieši tā, dod ēst, jā. Dod ēst un filmē, un es zinu, ka Raimonds ir tagad sporta raidījuma vadītājs Boom FM, vai ne? Es esmu spēris pirmos soļus sporta žurnalistikas lauciņā bez izglītības. Nu, fantastiski. Paklau, par to arī vēlāk mēs kaut kādu, varbūt, improvizāciju uztaisīsim, bet tomēr, ja Google, piemēram, iemet Raimondu Bergmanu, jā? Iemet. Ko tur nevar vienkārši atrast, kādu profesiju viņam nav bijusi? Ko viņš nav darījis? Viņš nav bijis ķīmiķis. Lai gan tev ir ķīmiskā izglītība. Ir man ķīmiķis. Bet tu esi strādājis ķīmijas institūtā kādā? Nē, es esmu praksēs gājis, es esmu ļoti daudz praksēs gājis. Vai ar ķīmiju tu esi kādu latu nopelnījis kādreiz? Ar ķīmiju latu, es tagad domāju tā. Ja tu gāji praksē, tad varbūt, ka tev kaut ko maksāja. Nē, man liekas, man toreiz bija Sarkandaugā, bija stikla rūpnīca, es nezinu, tur ražoja logu stiklu. Un tad šis, nu, kāpēc to rūpnīca aizvēra? Daudz jau varbūt nezinu, kāpēc mums tik daudz stikls. Tik daudz rūpnīca ir aizvērts mums, nu, mainoties mūsu valsts tai visai lietai. Tad, nu, energo patēriņš, ko izmantoja šī stikla ražošanā, apmēram tik pat, cik pus Rīga apsildīt, ja, tur vajadzēja, lai to stiklu saražot. Un, nu, līdz ar to... Pus Rīgai bija augsti, tāpēc... Augsti, jā, stikla, tad, stiklu var nopirkt, bet, nu, gāze maksā dārgi, un līdz ar to tur, bet bija interesanti, kad, vispār, jo tas tāda, nu, tāds Copperfielda vērtībā, tāds joks, man liekas, ka tu paņem tādas sausas vielas, ja, nu, sausas smiltis un dažādas vēl citas lietas, saber, izkausē un tev iznāk caurspīdīga lieta stikls, ja, iedomājies. Nu, tāds baigais, tāds magic striktīgs ir. Vai, magic striktīgs. Jā, tur ir, tur var, nu, dažādas, ne, bet, nu, ķīmijas nozare iet un virzās un... bet ķīmijas nozare, ko... Jā, protams, nu, bet daudz nezinu, jā, bet interesants lietas un... Pagau, mums radās tāda ideja, ka sākoties pārējot no ķīmijas un citām visām lietām uz sporta žurnālista to pirmiem soļiem karjeru, mēs varētu uztaisīt tādu pirmo pārbaudījumu Raimondam Bergmanim kā sporta komentētājiem, starp citu. Tas jau nav, teiksim, nereiz vien var būt bijis, ka ir komentēt. Viņš runāt var ilgi, es zinu. Viņš vienreiz runāja 24 stundas no vietas. Jā, tāds bija tāds pasākums. Es jau nebiju 400 sūdzības bija pašvaldības policija, jo visu nakti purciems negulē. Jo Raimonds uzlaik bļaustījās stadionā. Bet, nu, tas bija notikums, kur pārspēja tikai Krievijā. Pārspēja tomēr viņi beigās. Jā, tu nezināji to, ja? Nē. Jo, kad viņi uzzināja šo mūsu rekordu, kur mums sākumā tas... mēs izstāstiesim, par ko ir runa. Tad tas ir stafetes skrējiens, 24 stundas, 100 metrus, jā, nodot stafetes kodiņu 24. Un tad līdz tam laikam bija kaut kāda 800, tur cilvēki bija noskrējuši vai no Singapūrā vai Austrālijā, kaut kur tāds bija. Nu, mums par godu 90 gadu jubilēji radās doma, varbūt mēs varam pārspēt. Arī Kaspars tur bija ļoti cieši saistīts, viņš bija es arī skrēju, ja. Viņš arī, nu, pāris stundas aizvietoja mani šajā runāšanas maratonā, un mums bija tuvu
mums bija tūp pie 3000 dalībniekiem gandrīz noskrēja. Cik valumi, bet pie vārdiem, pie tas cik pateikt iznāca. Bet tad Krievija izdomāja, viņi salāsīja labus studentus no visas Krievijas nedēļu, viņi gatavojās, skrēja, treniņu nometni. Beigās viņi pārspēja, nu, ļoti lieli. Es teicu, lai viņas pārspēja, es nezinu, tad ir jāsatlasa visi Usaini Bolti, lai vienkārši pārspēja. Jo, nu, Jamaika. Jamaika iespējams to vēl var izdarīt, jā, bet, jo tur visi jožu ātri. Nu, vai nu otrs variants ir Kenija, bet tad tur droši vien 24 stundas, nu, katrs skrien 24 stundas viens pats, jā, Kenijā varētu. Bet, nu, jā, nu, interesants tas notikums bija, jā, bet, nu, tāds mums bija, un man viens tā man, kabinetā. Šis Ginesa atzinums, sertifikāts par to, ka mēs bijām tādi un uzstādījām. Tad 5 gadi jubilēja šodien, varētu pat šogad ir apritējis, nu, ka mēs varējām svinēt šo nomu. Ļoti ritmiski Raimunds runā, un es saprotu, ka tās stundas norunāts. Varbūt mēs pirms zemapziņas testa vēl varētu uztaisīt tādu pārbaudījumu, kā komentēt. Fizisku testu. Jā, komentēt. Komentēt nekustīgu attālu. Tātad mēs tev tātad sagatavosim, tad būs tāda kā parasti dabas ainava, tāds normāls dabas skats vienkārši, jā, varēs nofilmēt. Klusā daba. Uzreiz vēl nav sagatavots, vēl vai. Tas pēc dziesmas notiks. Un tad mēs sacentīsimies tādā improvizētā komentēšanā, mēģinās mūsu uzburt to spraigumu arī jā, tajā nekustīgajā bildē. Spriedzi, jā, nu tas jau ir. Kāpēc tu nevar uzreiz viņam uztaisīt? Nu, labi, nē, okay. Mēs varam pa logu mēģināt skatīties un tad. Mums lietas sardzīšu. Jā. Nē, īstenībā varam ušķirt kaut kādu, nezinu, tad ne, bet arī sports. Nē, līdz, tas nav nopietni. Raimonds būs visu stundu šeit, jā. Vai šito kurķu purciņu mēs varam panākt? Ne, to varam, to mēs varētu. Mums jautās, vai, nu, droši, nu, padomāsim, pa ko mēs komentēsim, jā, to mēs izdomāsim, to mēs izdomāsim, bet tagad tiešām uzliksim varbūt tad kādu. Tad maizītes izņemsim un tad ķersimies. Ko tad? Izņemsim maizītes un tad komentēsim. Būs grūti runāt, jo siekals būs pilni moti un. Īstam sporta komentētājiem jā. Ir jāprot runāt arī ar pilnu mutu siekalām. Ā, nu, neapšaubām, jā, nu, diez vai būs viegli ar cepumiem ēdot, jā. To komentēšanu tad bišķiņ vēlāk, bet pēc būtis dažām minūtēm uztaisīsim tavu zemapziņas testu. Rīta tosts. Sarkanās lampiņas iedegās. Tosts. Nē, nu, tests. Tests. Nevis rīta to tosts, bet tests tagad būs, jā. Ir viens burts, ko nozīmē. Jā, un tosts, a to tosts jau tā ir. Tad nevar saprast, tas ir, du. Tas arī ir tests. Par? Nu, davai. Nu tad. Vai vienkārši maizīts, jā. Tā. Tad nav ko filmēs noēdā. Zemapziņas testā mēs intervējam. Tu pats negribi pafilmēt. Jā. Davai, tu varētu filmēt, kā tu pats, kā tu atbild uz stot. Kas man ir jāfilmē? Seja, acis? Jā, šitā baigi labi. Nu, tad var sakot, tā ir intervija ar zemapziņu, kā mēs mēdzam teikt. Zemapziņa gustās tā kamera, jā? Nē, viņa bišķiņ stabilizē tavu. Rokas drabūja. Tā. Bet ir pagaidām baigi labais kadrs. Nu, bet īstenībā nav jau par ko uzraukties. Minūtes laika, pusminūtes, bet minūtes laikā. Minūte, maksimāli daudz jautājumu jāatbild. Ai, es neatbildu, kas notiek ar mani. Jāatbild kaut vai nepareizi. Nu, es uzlikšanās mūziku. Tā. Tad tev ir tavā minūte, tavā rīcībā. Manā minūtē. Tev būs, tagad būs tavā minūte. Viesturs tev uzdos drosmīgi daudz jautājumus. Tev nav jāatbild pareizi, nepareizi. Vienkārši, kas tev ir, to tu šauj ārā. Viņš tev uzdod jautājumu. Tu. Labi. Ja? Labi. Esam gatavi? Jā, varam sākt. Tā. Aiziet. Kāda ir Portugāles galvaspilsēta? Lisabona. Kam līdzīga ir Māra Zāvīte? Poetam. Kādu vīrusu var saķert pīķa kalpiņš? Kreicene. Tā. Kurās dienās vārnas atpūšas? Otrdien. Kam līdzīgs ir noguris tomāts? Gurķim. Kas ir iecavas simbols? Zīle. Pēc kā garšo zelts? Šampanēc. Cik stipras vējš var aizpūst sievieti? 4 metri sekundē. Kāds ir sieviešu kultūristu tipiskākais vārds? Elizabete. Tā. Cik reizes dienā drīkst skūpstīt hanteli? 8. Kāda jēga no zirgiem? Mēslojams. Kā pareizi pieskarties elkonim? Ar skūpstu. Uz kuru pusi pīpē sievietes? Pa labi. Kā var uzjautrināt pērtiķi? Burkāns. Kā var sasmīdināt karavīru? Neiedot šaut. Ar cik pogām var aizpogāt muti? Ar vienu. Cik bieži drīkst raustīt rāvies vajadz karavīrs? Ja ir prostāta, tad bieži. Viss beidzās laiks.
Tātad mums ir video materiāls. Vislabāk, ja tu iefilmē sev degunu un acis, būtu tev neiegāja. Ja klausītāji neredzēja, tātad, ja cilvēks pats sev filmē un vēl atbild, tas ir visai tāds, nu, abas smadzeņu puslodes droši vien sāks strādāt. Nu, ja vispār. Veigās izrādīsies, ka es vēl esmu tā kā Cēzara radinieks. Tā, nu ko, tātad... Varam pakomentēt tagad arī to komentēšanas minūti uztaisīt. Es domāju, ka tagad to testa rezultāts. Var sakot, rezultāti ir tādi. Mēs gājām mums ātri, mēs atbildējām 12 jautājumus, ja, un vienu, tikai vienam bija tāda aizķeršanās, ja, pārējā tāda diezgan kludi. Vārna, cik metru sekundē, tāda 4 metru sekundē var aizpūst sievieti, un sieviešu kultūristu vārds ir Elizabete. Tātad, pēc lingvālas fonētiskās šo, teiksim, tavu atbilžu analīzes, ja, var secināt, ka tātad garīgas atpalīdzības pazīmes nav novērojamas, bet ir redzams tātad ambīciju, tātad šobrīd ambīciju pārāk lielas ambīcijas, kuras kada nogalē būtu vajadzīgs tātad mazināt. Nu, tas ir pēc mūsu tāda astroloģija. Nē, saprotu, tagad esi samuldējies. Ā, tas tev tā sanāca, ja? Tas man tā sanāca pēc burtiem vienkārši. Viņš bija uzrakstījis kaut ko citu par mani, ja? bet tās atbildes viss, nu, nedara. To, ko es uzrakstīju pirms tam, kas varētu atbildes zemapziņas testam, nedara. Nē, šī tās neuzrakstījis, tas ir, jā. Tā, labi, mums ir gatavs kārtējās. Tev nepiedeg tos. Tā, daram tā. Tagad mēs arī, mums ir gurķu burciņu maizīte, ja? Un opa. Mēs, un tas ir mūsu tātad... Nē, to tu izņem ārā, lai viņš ir tukšs. Tāpēc, kad savādāk viņš piedegs, ja? Tā, nu. Tātad, kas jākomentē? Tā, tosteris un gurķiši. Tā. Mēs minūti garu, mēs divi tādi varētu, tā kā eksperti būsim, ja? Karote un gurķu burciņa kokija gadījumā, ka, teiksim, tie, kas neskatās video. Un mūsu reportāža, principā, ir sākusies uz starta līnijas blakus karotē, novietojusies gurķu burciņa koka 2013. Gada ražojums, ja nemaldos. Jā, un viņi ir burtiski 52 dienas pirms Soči olimpiskajām spēlēm, kur viņiem šīs ir pēdējās atlases sacensības, kura no burciņām kvalificēsies vai nu karote, sudraba karote, kurā ir jau olimpiskā pieredze, vai mūsu burķi nepieredzējušies auguši Īrijas laukos, bet, nu, bet viņi ir gatavojušies un viņiem ir mūsu valsts pavalstniecība. Un tādams, ka burciņai ir spiediens, teiksim, kamēr vāciņš nav atvērts, tikmēr gāzes spiediens spiež uz augšu, un tātad labas līdamība pa galdu varētu būt panākama. Jā. Jā, nu, viņi ir jaunākā ražojuma gurķi, viņi ir speciāli selekcionēti, modificēti, viņi saka ar to, ka tās tomēr ziemas olimpiskās spēles, viņiem ir pumpiņas, lai neslīd. Lai neslīd tik daudz, jo viņi viena no šiem gurķi burciņām ir izlēmusi piedalīties kerlingā. Jā, saprīt, kāds ir atļauties pumpiņu, tas ir skaits? Augstums. Jā, pumpiņu augstums ir skaits vienam gurķim. Pumpiņu skaits, un, nu, pagaidām vēl tas nav galīgi noprognozēts, jo ir tikko nodibināta gurķu sacensību federācija un jaunais prezidents, kas ir ievēlēts no Austrālijas. Zin, te zvani Jurčiks. Es gribēju pateikt, ka viss Latvija ir par mūsu gurķiem. Jā, patiešām, arī Twitterī Jurčiks. Un vienalga, lai kas arī būtu, nevajag vispār irst par mūsu gurķiem. Jā, tas vienmēr ir, kamēr mūsējie neminē, tikmēr visu laiku ir par viņiem. Jā, paldies Jurčikam, 3 līdz 6 centimetri, tiešām gurķu garums, un tas jā. visai optimāls sacīkstē. Standarta gurķi, nu, bet tas nenozīmē, ka viņiem būs standarta panākumi. Mēs ļoti, ļoti ceram, viņi ir ļoti labā vietā auguši, un viņiem ir bijis ļoti labs treners. Ļoti labs treners viņiem ir bijis, Jānis Koks. Jānis Koks pie tām. Un, kā mēs redzam, burbulīši sāk celties burkā. Daži burbulīši, tas nozīmē, ka apakšējiem gurķiem viņi cīnās par labāku sākuma novietojumu. Tā arī ir. Apakšējie gurķi īpaši lielie cenšas nonākt tuvāk augšpusē. Nu, mēs jau visi zinām, kā ir ienākt jaunam gurķim sporta sabiedrībā. Ļoti, ļoti grūti. Viņus apbižo, ļoti apbižo, bet nu, tikai izturot un izējot šādu pārbaudījumu sacensību ar sudrabu karot, var nokļūt uz olimpiādu. Un sacensība ir sākusies. Karote ir ievietota burkā, un šobrīd karote mēģina atlasīt lielāko gurķi. Nu jā, nu, diezgan nekaunīgi ir šie jaunie gurķi. Bet viestu, tu reāli sačakarēji visu pasākumu. Bija ruļi. Mēs bijām par godīgu spēli, tagad ir duļķes, tur ir duļķes, un mēs neredzam, kas notiek sacensību laikā. Kas notiek? Kur skatās tiesneši? Mēs bijām runājuši, ka komentēs tikai stāvošas gurķis, nevis kustīgos. Labi, turpinām. Nē, viss. Un redz, kā domāju, ir, un tā izmanto savu olimpisko pieredzi sudraba karot, aizliekot priekšā kāju mūsu mazajiem
tradicionālajiem jaunajiem gurķiem. Līdzīgi Oskara Melbārža ekipāža iespējams tiks diskvalificēta karot par neatļautu paņēmienu. Jā, nu nezinām, vajadzēs izmērīt temperatūru pēc finiša, varbūt karot bija speciāli uzkarsēta, jo mums tepat tās blakus ir tosts, un viņi ir ļoti tuvu uz atklātai ugunī. Un līdz ar to nezinām, kāds būs tiesnešu kolēģijas lēmums, bet gurķi ar vien cīnās un mazie gurķīši ir izrāvušies priekšā, vecie gurķi tomēr ir bijuši ar tukšiem vidiem. Par vaciem gurķiem nāk prātā Māra Brūžika starta Valencijā 95. Paldies. Gadā. Paldies, es domāju, tests ir pieņemts, jā, arī komentēšanas tests ir pieņemts. Viskārtībā. Paldies, jā, Raimond, no, novēlēsim iet... gurķiem laimīgu finišu. Raimond, tu, man liekas, var iet uz jebkuru Latvijas televīziju un komentēt nost. Komentēt. To pašsapcīt, man liekas, visgrūtāk būtu, man liekas, kamaniņas komentēt, jo tur tā pamazām viņi pa vienam nobrauc, vai ne? Nē, no. Tur ir ko ņemties. Ir tīpaši kopā ar rīmeni, bet cik, nu tas ir. Tas ir spēcīgi. Un tas ir spēcīgi. Kā nu reizi tad ir? Nu? Ok, labi. Ko nevar atņemt, to nevar atņemt cilvēku. Labi, turpināsim jautroties ar Raimondu kopā, bet brīži mums būs lielā intervija, bet vēl pēc tam mums ir... O, Johedi, laikziņas esam palaiduši garām, labi. Laikziņas tās un... nevar palaist, tās mums ir... Es ziedošu savus intervijas 3 minūtes laikziņām. Ok, sarunās, tad laikziņas un pēc tam lielā intervija ar šī rīta tosta viesi Raimondu Bergmanī. Nu? Radio Boom FM un Rīgas improvizācijas teātris piedāvā. Rīta tosts. Rīta tosts otrdienās pēc 9:00 Radio Boom FM. Nu, pilna muta gurķiem, ja? Kurus pats tikko kā nokomentēji. Vai glavi. Tā, nu ko, tad šī rīta lielā intervija tuvojās, un tā schēma ir tāda, Raimond. Tad mūsu ciemiņš šeit uz mirkli iziet ārā. No studijas, jā. Mēs tikmēr klausītājiem pasakam... Par to sasniegumu, kas ir? Jā, tad ir bijis kaut kāds nereāls sasniegums, kaut kāds notikums, kurā tu esi piedalījies. Aha. Jā, to mēs pateiksim ēdrā, tad mēs tevi aicināsim iekšā un... Bet tas ir nereāls notikums. Nē, protams, ka nereāls. Tāpēc nu, jāatbildot reāli. Nē, nu atceroties, teiksim, kas mums bijis ir iepriekš. Tad Ūdrītis, piemēram, stundas laikā uzcēla Ķīnas mūri. Šomas iemācīja ķirbim dziedāt. Jā, nu tas tomēr ir kaut kā saistīts ar to cilvēku, ko viņš dara ikdienā. Nav obligāti. Nav obligāti. Nav Ķīna, bet... Ūdrītis tomēr Ķīnas valodas, zini? Ķīniešu tiešāk. Un savukārt, šeila kaut taisīja. Sašūka kaut ko. Jā, NASA. Ušūta ērpiņa. Šitos te astronauti jaunos kostīm. Jā. Varētu būt jauks. Raimond, davai. Ar kādiem motīviem. Raimondiņ, jā, pagaidām, jā. Tā, nu. Mēs tev sauksim, mēs tev klieksim. Tā, prom ir. Tā, nu, tad tā doma, par ko mēs Raimondu varētu iztaujāt, ir sekojoša. Tad Raimonds, kur viņš ir pafilmēšu, kur viņš vingro, iesildās, jā. Jo tikai izskatītas divas domas, ka viņš varētu būt izrāvis no zemes kādu vēsturisku objektu, vai arī, ka viņš ir jaunā amatā, tātad viņš ir cilvēks, kurš vajadzības gadījumā nesā Ziemassvētku vecīti pa dzīvokļiem. Tā kā viņam ir pieredze, zinām, ar bruņrupuču nesāšanu, tad mēs, tad Raimonds varētu būt no šī gada, No šī gada Raimonds ir oficiālais Ziemassvētka vecīša iznesējis ārā no būdes un ielicējis kamanās. Jo tur taču varbūt sasnīts. Un, visād, un ja gadījumā tas Rūdolfs vai kas nolažojās, ja, tad, protams, ka Raimonds ir tas, kurš viņu kur vajag aiznes, vai ne? Tā, aicinām vēl. Raimond! Nu, tad uz lielo interviju pie mums šorīt ierodās Raimonds Bergmanis. Jā, tūlīt mēs apjautāsimies, kā ir gājis. Labrīt, Raimond! Labrīt! Labrīt! Nu, tu ilgas to gāji, vai tā bija tāda spontāna iespēja? Nē, tas bija apzināts solis, es to spēju pilnīgi apzināt. Pilnīgi apzināt. Un kādu laiku bija arī gatavojies, teiksim, kādam sūtīs? Jā, mēs biju speciāli gatavojies, daudz lasīju par to un interesējos un internetā skatījos un daudz lietas. Vai kaut ko tādu, ja es apmēram darīs? Nē, nekad nebija to darījis. Nekad? Nekad pirmo reizi to daru. Un, teiksim, tur kaut kāda, nu, zinām, tehnika vajadzīga vai tomēr? Nē, nu, jebkurai lietā ir vajadzīga tehnika un pārliecība, bet galvenais ir noticēt, ka to var. Ka to var. Citas apmēram ātri notiekās vai ilgi, kā tas ir? Pirmo reizi, protams, ir ilgāk, bet pēc tam jau piešaujās un aiziet tā lieta. Skaidrs. Nu, cik tas prasīja laika pirmā reizē? 18 sekundes.
18 super. Sekundes tikai, ja? Un jā. Pēc tam jau tad, kad tas... Nu, pēc tam zem 10, tas ir tāds vidējais pasaules līmenis. Un kas to darīja pirms tam? Ļoti populārs tas bija Čīlē un Peru. Jā, bet tieši kas to darīja? Čīlē un Peru, ok, bet tieši kas to darīja? Nē, nu pārsvarā to darīja vīrieši, jā. nu, skaisti. Vīrieši, jā, bet konkrētāk kā? Nu, tur ir tāda šī tāda lieta, ko dara tikai viens konkrēts cilvēks. Kā tu domā, vecuma ierobežojumi? Nē, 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 nu tak to, šo konkrēto... To postiņu, to amatu, teikt. Jā. Kas viņi ieņēma? Jā, pirms tam, kas bija tas, kas to darīja? Nu, tas bija viņiem ļoti populārs Čīles rakstnieks. Čīles rakstnieks, kā viņam vārds? Es neaizmirsu tagad, es samulsu tagad, bet viņš bija ļoti, ļoti populārs Čīles. Skaidrs, nu, tur kā drošības pasākumi ir, teiksim... Jā, nu tā kā viņš bija ļoti, ļoti populārs un tad viņam bija speciāli piekomandēts apsargs un tā kā viņam bija drusiņi bīstam tās. Bet pēc tam, kad viņš jau pameta to nodarbi, tad parastie cilvēki vairs nebija tā tik liela uzmanība pievērstam. Nu, drusiņi zaudē to aktualitāti. Jā, bet tā jau ir tāda nodarba, tomēr tas kaut kāds zinām laika periodu, tas jau nav tā, ka visu gadu tas jādara. Tas jau ir tikai tieši pavasarī. Nē, tur Čīlē pavasars. Es saprotu, ka tu gribi jokot. Čīlē tajā laikā pavasars, jā. Es saprotu, ka tu dzeni joks, jā. Es saprotu, tev jokot patīk, jā. Un kad tu dodies uz turieni jau? Kad tas būs? Man ir biļete nopirkta uz 27. decembri. Tikai? Nu jā, faktiski jau, jā, 27. Cik saņem par vienu reizi? Cik tur maksā vispār? Tas man, ir kaut kā, man nebija svarīgi, man tur piedāvā milzīgi naudas, starp citu, bet es teicu, nē, es neņemšu, nevajag, es to izdarīšu. Nu, man tas ļoti aizrāva, interesanti, es saku, es pirmo reizi izlasīju, pēc tam es pētīju, un tad es teicu, jā, es to gribu. Un kāds viņš ir? Man likās ļoti simpātisks, patiesis, godīgs. Un cilvēks, jā, tāds, jā. Bet tad cik svēri, manam? Cik svēri? Jā. Nu, tā, to, ko es redzēju tajā, un kas bija tas sākums ar to Čīles rakstnieku, nu, viņam bija 174 kilogramus. Tu varēsi pacelt 174 kilogramus? Nu, es nedomāju, ka man ir jāceļ, bet nu kā, visādā bet tā... ziņā paripināt es to spēšu. Tātad tu viņu ripinās ārā. Ripinās ārā, jā. Skaidrs, un ja gadījumā... Šitā. Un kas tur ar tiem dzīvniekiem, teiksim, ir, ja gadījumā, cik teiksim, nu... Jums ir, kas notiek, ja kaut kas ar dzīvniekiem sajiet grīzē? Kā tad? Nu, kas tev jādara? Man ir zvans draugam. Jā. Ingmāra. un Ingmārs līdnek nāks parīgā tikt garā tiem briežiem. Protams. Aha. Nu, skaidrs, tā, un, ko tu ieteiktu nākošajam, ja vēl kāds no Latvijas pieteiktos, kas ir jāņem vērā? Drosme. Nē, bet pagad. Kad ir nākamais, tas vēl cik gadiem? Jā. Uz cik gadiem tev ir tas līgums? Man līgums ir uz 4 pašu. Uz 4 gadiem, jā. Tad vēl tu to darīsi. Olimpiskais ciklus. Olimpisko ciklu. Jā. Tātad pirms nākošām olimpiādēm tu to beigsi. Mēs vainamies, jā. Jā. Nu, tur nav tā kā Starptautiskās olimpiskās komitejas prezidenti ievēl uz diviem cikliem, tur tikai uz vienu var. Un vai tad tiešām tā ir, ka Ziemassvētku vecīti ripina ārā no mājas? Ziemassvētku vecīti ripina. Jā, nu... Tiešām tas tā notiek, jā? Jā, nu... Šķiet... Mums visu laiku teica, ka viņu iznes, bet izrādās, ka 174 kilogramu smago viņu ripina. Jā, tu esi redzējis, kāds tagad ir, tas kad Čīlē tas bija, tas jā, bet tagad tas ir atnācis arī līdz Somijai, un tas puiss ir 2,10 m garš. Nu, ja to es zinu, es esmu bijis viņam lakām, jā, viņš tiešām ir liels, bet tiešām ripina, tā ir tāda tradīcija kaut kādā. Nu, tu iedomājies no tās mazās mājiņas dabūt ārā viņu, nu, tas nav viegli, tā ir tradīcija. Jāģerbs. Nu, man ir kaut kādas priekšnojautas, bet nu, es domāju, ka tagad tik daudz un dažādi ir šeit Latvijā mākslinieki, kas varētu man darināt kaut kādu Zeltnējās speciālu. Jākās, pilnīgi vienalga, es domāju, kaut kādu tādu Latvijas simbolu, vai nu, es nezinu, es varētu mēģināt uzsiet arī lielvārdas jostu. Un uz muguras rairi. Jā, nē, nu vienalga kā, bet nu tā, lai mums tomēr nu, pamana, atcerās un tomēr nu, beidzot pasaulē Raimund... saprot, ka, no kur tā valsts ir tā Latvija. Nu, katrā ziņā, Raimund, tas ir liels gods iznest Ziemassvētku vecīti ārā no būdiņas, jā, tas ir tiešām, un liels prieks, ka tu esi piekritis un 4 gadi, tad tu to darīsi turpmāk. Jā. Tikai dīvaini, ka 29. decembrī tu tikai brauc strien, bet... Bet, nu, jā, tas tā ir sakārtojies. Bet, nu, tad,
Iedomājies, nu tas ir tas slavenais teiciens, kad, nu tāda... Ir labāk vēlāk nekā nekad, vai ne? Arī, jā, arī, jā, nu, nu, nu kāds nokavē un kāds aizkavējas, nu, paši esam redzējuši entās filmas, kad cilvēki aizkavējās lidmašīnu, nelabvēlīgi laika apstākļi, nu, visādi var dzīvē gadīties un jābūt ir gatavam uz to, jābūt ir gatavam uz to. Paldies, Raimond! Paldies jums par iespēju un par uzticību, ka jūs esat izvēlējušies man šo godu. Mēs ne. Nu, kopā. Visi kopā. Jūs taču balsojāt par mani, vai ne? Kā tad? Facebook lapās. Visos. Visos Facebookos. Jo tur, kur notiek balsošana par kādu no Latvijas cilvēkiem, kas ir pasaules līmenī, vienmēr uzvar latvietis. Jā, jo, nu... Mums tiešām ir liels prieks, ka beidzot viens latvietis nesīs ārā Ziemassvētku vecīti no tās būdiņas. Nebija skaidrs, kāpēc tā čīla, bet nu, okei, okay, labi, lai tā būtu. Tur laikam bija mēģinājumi kaut kas tam līdzīgs. Jā. Mēs tagad Raimondam atvedoties no biļetes dāvinam. Uzdāviņam tevi. Ar šarmu pret karmu. Jūs jau paspējāt pārbukot man tās biļetes no 27. uz 22. Var cekot. Tā, Raimond, tu izdomā. 27. ir lidmašīna, bet 28. un 29. ir Rīgas improvizācijas teatra šovs. Mm-hmm. Ar šarmu pret karmu. 22. arī. Un tāpēc tev tiks izrakstīts īpašā caurvaida tūlīt. Un mūsu... Viņa tā droši vien lapiņas ir ar ūdenzīmēm. Rīta tausta viesi, protams, ir gaidīti, un arī klausītāji ir gaidīti uz dažādām improvizācijām. Komentēt mēs varbūt arī nekomentēsim izrādē, bet īstenībā varbūt arī sāksim ar komentēšanas šovu. Un kur tas būs? Kino Splendid Palace jaunajā zālē. Tur kā tāds reklāmists atgādināja, ka jāpasaka, kur tas būs. Jā, nu ko, paldies Raimondam Bergmanim. Un tad tiekamies visiem un klausītājiem, kas šogad klausījās, tas tā arī jāsaka tādu patusu, vai ne? Ka mūsu iesildītajā 93,1, tagad atkal viņi atzisīs, jo mēs te vairs nekarsēsim. Bet, protams. Nu, tas varbūt ir pat labi, kad man esiet uzkarsējuši, jo man tagad 4 gadu darbs priekšā, tālējos ziemeļos, kur nebūs. Bet, jebkurā gadījumā arī tas turpināsies, jā? Kad, nu, kas kā, to zina? Kad, nē, kad, nu, to mēs pateiksim, jā. Bet varbūt to mēs varam ar, atzīmēt ar tādu ar vienu, postu. Ar vienu. Ar gurķīti. Ar gurķīti. Jā. Un paldies mūsu kompāniju, kāds šķidot sauc? Senkor firmas. Senkor firmas. Ir kāds, zin, kur tas tiek ražots? Jo, nu, Senkoros. Tāds salas. Nezināju, jā. Senkor savās. Blakus offshore salām viņas ir. Ir offshore salas un tad ir Senkor salas. Tur ražo viskā. Jā, tur ir reģistrēts totalizātori. Totalizātori un toster tur ir reģistrēts. Labi. Paldies, Raimond, ka tu šodien... Neteicu uzēst. Jā. Nu, un tad, lai visiem ir tostīga šī diena. Un labs prāts. Jā. Vai ne? Atā. Atā. Rīta tosts. Nu? Radio Boom FM un Rīgas improvizācijas teātris piedāvā. Rīta tosts.